Pēc garas darbdienas, kas aizvadīta skolā, Klāvs ar mammu atnāca uz nesen atklāto daudzfunkcionālo sociālās rehabilitācijas centru Jumis. Klāvs uzreiz izvēlējies atpūt ūdens gultā sensorijā istabā. Viņam ir autisms un mammu uzsver tikai ilgstošs neatlaidīgs un regulārs darbs ar bērnu dod uzlabojumus attīstībā. Šādu centru Saldus novada vecāku gaidījuši ilgus gadus. Tie aprīkots 7 telpas, kurās var saņemt rehabilitologa un psihologa konsultācijas, darboties kopā ar Montessori pedagogu un ļauties mūzikas pasaulē mūzikas terapijā. Tikai regulāras nodarbības sniegs viņam vairāk to attīstību, jo mēs nevaram atnākt 5 reizes un tad atkal pusgadu nenākt. Tam ir jābūt visu laiku sistemātiski, jo mēs arī tagad savā dienas režīmā iekļausim šo te centru. Šai pašā ēkā atvērts arī specializētās darbnīcas pieaugušajiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Soli pa solim te cilvēki iegūst iemaņas kokapstrādē šūšanā un aušanā. Mūsu viesošanās reizē aušanas nodarbībā viņi gatavoja dzīvi, lai varētu ķerties pie grīdas celiņu aušanas. Īna savam darbam izvēlējusies savīt zaļus pavedienus ar mirguļojošu pelēku. Lai būtu saistīts ar Ziemassvētkiem, ieaust deķī iekšā. Esmu daudz jau tamburējusi viņš tās te. Mācos arī vēl deķi jādīt vēl. Iemācīt viņam saprast to procesu, to visu to rituālu, to kārtību. Tas arī viņu organizē, ka tur jāmāki malas noturēt un kā tur savienot tos diegus. Un liels prieks ir par to, kad ir tie panākumi. Paralēli notiek darbs arī pie grupu dzīvokļu iekārtošanas. Tie būs Lutriņos, Ezerē un Pampāļos. Esam saukuši ar Pampāļiem. Tur jau iemītnieki dzīvo. Un vakar es ar lielu prieku satikos darbnīcās ar vienu no dzīvokļu iemītniekiem. Un viņš ar ļoti lielu lepnumu tā arī teica. Es tagad dzīvoju dzīvoklī, nevis kopējā mājā. Jaunie sociālie pakalpojumi nepieciešamā atbalsta sniegšanai Saldus novada iedzīvotājiem attīstīti deinstitucionalizācijas procesā. Kopumā plānots investēt vairāk nekā 650 000 eiro pašvaldības un Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējumu. Tā radot jaunas sociālo pakalpojumu vietas vismaz 38 bērniem ar funkcionāliem un 38 cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Ieva Benefelda, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.